Kompānija Sixt pārsvarā pazīstam kā globālu autonomas uzņēmumu, kurš pārsvarā izīrē Vācijā ražotas automašīnas. Pienācis laiks priekšstats laust, jo Sixt Leasing ir arī pilna servisa leasing kompānija. Pilna servisa leasings tas nav tikai naudas saņemšana bankā vai leasing kompānijā, tad tā ir pilnas rūpes par automašīnu. No pirmās dienas līdz pēdējai dienai, no priekšējā bamperi līdz aizmugurējiem bamperim. Viss, kas ir vajadzīgs automašīnai, uzņēmumam, sākot apdrošināšana, remonta, riepas, apkopes, dažādas arī dokumentācijas, maršrutu lapu aizpildīšanas, tā tālāk. Tas viss kopā saucās pilna servisa leasings, un to mēs arī jums piedāvājam. Jāsaka gan, ka Latvijā pilna servisa leasings joprojām nav ļoti populārs. It sevišķi salīdzinām mūs, piemēram, ar Nīderlandi, kur šādā ceļā iegādāti pat 90% jaunu automašīnu. Šobrīd tas procents varbūt nav tas lielākais, ir 12% no uzņēmumiem iegādājas automašīnas pilna servisa leasingā, bet, ja salīdzinu kopumā, tad tikai puse vispār izmanto šo te leasing pakalpojumu. Tā kā tas ir diezgan labs apjoms priekš Latvijas tirgus, šobrīd 12%. Protams, ja salīdzinām ar Eiropu, tad tie ir varbūt 50%, mums vēl ir kur augt. Pilna servisa leasings izmaksā vairāk nekā klasiskais operatīvais leasings, vismaz pirmajā brīdī tā šķiet, jo automobīļu lietotājiem ir tikai viens maksājums mēnesī. Jā, tas ir viens maksājums mēnesī par visu, viens līgums, viens piegādātājs, viens telefona numurs, kurā jebkurā brīdī zvanīt, un galu galā tas ir viens rēķins mēnesī par visu kopumā. Apskatīsim visiem saprotamu un tieši Latvijas apstākļiem pielāgotu piemēru. Šobrīd mēs piedāvājam Nissan Qashqai, un mūsu piedāvājumā nav tikai kaut kāds bāzes mistisks modelis. Mūsu piedāvājumā tad ir normāls, pilnībā aprīkots automobilis ar 4x4 piedziņu dīzeļu dzinēju. Tātad viss, kas ir vajadzīgs labam braucienam gan ziemas dubļos, gan ziemas sniegos, gan arī vasarā, jo ceļi nav tie labākie pie mums, un tiešām automašīna ir pilnībā aprīkota, un tā mūsu cena, ko mēs piedāvājam, ir par pilnībā aprīkotu automašīnu, tā nav kaut kāda cena, sākot no ar tādu automašīnu, ko reāli neviens Latvijā nebrauc. Šajā gadījumā pilna servisa leasing termiņš ir 3 gadi un 90 tūkstoši kilometru. Fiksētā maksa par labi aprīkotu Nissan Qashqai ir 299 eiro mēnesī, un tas vēl nav viss. Papildus automašīnai, tātad šos te PINS bonusus jūs varējāt saņemt auto nomā, šobrīd to var izdarīt arī leasingā, tātad par katru auto leasing darījumu mēs dodam 1500 PINS punktus. Un tomēr, kā tas nāk, ka Volkswagen un BMW uzticīgais Sixt pievērsies Nissan, kas tomēr nav tipiska īres automašīna? Šajās speciālajās kampaņās Sixt sadarbojās ar savas markas līderiem. Ja iepriekš mums kādu laiku mēs reklamējām Golf, kas ir pats populārākais kompakt klases auto, tad šobrīd mēs strādājam kopā ar pašu populārāko Affinis klases automobīli, kas Latvijā ir Nissan Qashqai.